Mēs esam patiešām apbrīnojami precīzi un disciplinēti. Beigu beigās par konferencēm ir tāds nelāks teiciens, ka ja pēc pusdienām zālē atgriežas 20% no apmeklētājiem, tad konference ir izdevusies. Man liekas, ka mēs jau pārpildam plānu un tas ir ļoti jauki. Aplausi jums visiem. Paldies. Nu ko, man liekas, ka mēs jau esam produktīvu pirmo dienas pusi aizvadījuši un tādā pašā stilā arī turpinām iesaistot uzņēmējus ar viņu pārdomām par mūsu šodienas tematu. Mūsu paneļa diskusija šeit saucas kapitāla tirgus vairāk nekā finansējuma avots. Un ļaujot man iepazīstināt ar panelistiem šeit. Marta Andersona. Akcijas sabiedrība Given Jewelry, finanšu direktori. Sveiki, Marta. Sveiki. Inta Liepa, akcijas sabiedrības Klīnāra grupa, valdes locekle. Inta, Labdien. Sveiki. Labdien. Artūrs Dombrovskis, akcijas sabiedrība Hestio, valdes priekšsēdētājs. Sveiki, labdien. Artūr, sveiks. Krišāns Krūmiņš, Sija Rīgas ūdens, valdes priekšsēdētājs. Labdien. Sveiki, Krišān. Un moderātors šajā panelī Mārs Vainovskis, Zvērnāta advokāta biroja, Sabiešanas Sutherland Bitans, vecākais partneris. Mārs, sveiki. Jā, sveicien visiem interesentiem, atbalstītājiem un draugiem. Tieši tā, un arī skatītājiem mūsu tiešraidē. Pasākuma mājaslapā to var redzēt un Latvijas Bankas sociālo tīklu kontos. Kā jūs varbūt esat ievērojuši, mēs esam pārgājuši uz latviešu valodu. Bet pirms mēs sākam, lai šo diskusiju ievadītu, mēs vēl nedaudz angļu valodā. Noklausīsimies pieredzes stāstu no Jasona Grainfield Gardnera, kurš ir The J. Molnar Company dibinātājs. Paglausimies, kas viņam ir sakāms. Tas būs video ierakstā. Un tad sāksim diskusiju. Hello, I'm Jason Grenfell Gardner, the founder and CEO of the J. Molnar Company here in Tallinn, Estonia. We founded J. Molnar back in 2020 in order to develop new specialty generic pharmaceuticals for the markets in the United States and Canada. At the same time, we have a GMP laboratory here in Estonia for which we offer services to customers in North America as well as in Europe, including the Baltics. As I was growing this company, the biggest challenge that I've been dealing with is how do I attract and retain the talent in our business? Because it's really the people in our business that make all of it work. As you know, as entrepreneurs and as leaders in business, this is one of our biggest challenges here in the Baltics. And so I was looking for a way to really make sure that our people were engaged in the business that we were growing and developing. And it's a lot of work. I spent about a year through the end of 2021 and into 2022 trying to identify the best way to do this. And as I did that research, what came up time and again was the fact that we really need to make sure that people have an investment in the business that they're building, a share in what they're developing. So the question was, how do you do that? I looked at a lot of options. You can create phantom share schemes and different sort of stock option plans. But unless you're really trying to build a business to eventually sell it or recapitalize it or do something different, it's a little bit hard to come up with something that's meaningful. We looked at different sources of capital. You know, do we continue to fund this ourselves as we have, or do we talk to private equity or other sources of capital? For me, I think the challenge is that with private equity, I don't know, I have a different timeline. I'm building a business for the long term, not for the next 4, 5, or 6 years, as long as it fits into a private equity model. So I needed something that matched our timeline, our investment horizon, as well as provided that tool for employee growth and retention. That's when I started to look at what was happening on the First North market.
Now, I've been the CEO of a NASDAQ public company. I've been the chairman of a New York Stock Exchange public company. I have to be honest, it wasn't my dream to be in another public company role. Far from it. But if I am going to continue to grow and develop this business, I needed something that would be meaningful to our team and also allow us to really root ourselves in what we were doing in the communities that we work. So we started actively exploring the First North option. Here's what I like about it. It allows us to create those stock option programs for our employees that have real meaning, with values that are set by the market rather than arbitrarily through a scheme that I develop or something that a transaction or a private equity person would develop. It's the market that is driving that price, and the market is reflecting the work that we're doing. I think that's hugely powerful. And of course, because of the way that our stock option programs work in the Baltics, it's been able for us to do that in a way that's economically efficient for everybody, for the company, as well as for the employees, as well as for public market shareholders. Now, as I went down that path even further, of course, you start to get some anxiety, right? You know, how am I going to have to manage reporting? What are my requirements for corporate governance? What does this restrict the company in terms of our ability to act and so on? So what I did is I spent a lot of time talking with investors, with advisors, as well as with other companies who have gone through this journey to see how it impacted their business and the work that they were doing. I have to admit, I was surprised. I expected this from the outside to be a bit more challenging, a lot more constraining, and more difficult than it actually turned out to be. Now, don't misunderstand me. There's work to be done here if you want to go down this path in terms of making sure that you're ready to do this as a company, as well as prepared to put in the work and the transparency that's necessary for this to work. For us, the timing decision to some people seems odd. You know, we were in 2022 in a time that probably many people would say is not the time that you would want to take a company public. But here's the thing. There's never a good time to take a company public. I think if any of us could choose the markets and time them that well, we'd probably be better off to be stock traders than entrepreneurs. The reality is, I think that companies should make the decision to go public when they're ready. And what does that readiness look like? It means that you have some better visibility on your medium-term plan. When I say medium-term, I mean knowing what the market is going to look like as you develop your services, your business, your revenue streams, and your team over the coming 12, 24, 36 months. For Molnar, that transformation really started to happen in the early part of 2022 when we had better visibility on our drug pipeline, our drug launches, and what that would do to revenue and margins in the coming years. It was much easier for us to predict that and tell that story, even if I'm sure there will be variability along the way. So your preparedness as a company, I think, is what drives your ability to go to market, not necessarily what those external market conditions look like. I think the second fallacy, the second misunderstanding that happens in this market is a question about size. I've heard from friends in Latvia and in Estonia who say, oh, you know, we're not a big enough company to do this. We need 100 million euro in revenue. We need, you know, 10 million euro in EBITDA. We need some sort of magical metric. And I'm here to tell you that that's not true. I think if you have a business that has a plan and a reasonable projection of the future that you can
reasonably tell to other people and excite them about what you're building, then this is an interesting source of capital, and it allows you to bring other people into your story in our markets. And that has a lot of power. So just because your company is small, emerging, or medium-sized doesn't mean that you can't be a public company. And I think the last part for me of this was really how much time is this going to take? Because I think we're already all busy people. The reality is our reporting requirements in the First North list are probably good corporate governance. Obviously, we have our corporate advisors in the form of our law firm. We have our auditors, which I probably wouldn't have had to have my accounts audited if I wasn't a public company. But actually, getting them audited makes us stronger as a team. It holds us more responsible to each other. And so we have that transparency as well. And then when it comes to the ongoing reporting, well, there's some things there that when you think about it, you have to be prepared for. Managing your inside information list, making sure that you are being very transparent with the things that are price sensitive to the market. That has to happen. And that can feel a little uncomfortable at first, but I think you get used to it. And the reality is, with the benefits of the market, you can continue to grow. The one last thing I want to say before finishing today is, I want to say thank you to our investors also in the Latvian market. When we executed this, we had a choice of whether we would only do this offering in Estonia or whether we would include Latvia as well. We chose to include Latvia because we see two things that are important to us. The first is that Latvia has a tradition in the pharmaceutical industry that's relevant to the work that we do. There are thousands of people who know what it is to produce a pharmaceutical product and know what it means to take those products to other markets in terms of opportunity and growth. So we're excited to be able to tap into that local knowledge base. The second is that I think that the investor community in Latvia is growing increasingly strong. I'm excited to see all of the things that have happened over the course of the past 2 years as this enthusiasm continues to grow. My hope is that more companies like us will join this market, will continue to share the work that they're doing and the opportunities that they have with investors in Latvia and Estonia, as well as Lithuania, so that we can continue to grow a vibrant capital market here in the Baltic states. Thank you for your time. And if anyone ever has a question about whether they should do this or what this looks like, you're always free to reach out. I'm always on LinkedIn. You can always send an email. Best of luck, and thank you for your time. Varētu būt neviens vien e-mails pēc šīs uzstāšanās tajā LinkedInā. Par saziņas iespējām runājot. Slaido ir atvērts, ejiet iekšā. Ja šeit ir kaut kas jautājums, piebilstams, komentējums, tas pie Māra nokļūs agrāk vai vēlāk? Bet arī uzreiz es gribēju par šito nokomentēt. Jūs redzējāt, ja principā iet runa par kapitāla tirgiem, bet vai viņš koncentrējās uz naudu? Viņš principā pateica to, ka sabiedrība tad, kad viņa ir gatava iet kapitāla tirgos, tad ir īstais brīdis, vai ne? Viņš pieminēja, ka liela motivācija visa lēmuma pieņemšanā bija to, ka menedžmentam ir iespējams dot akciju opciju programmu kā motivatoru. Viņš pateicās Latvijas investoriem, ja? Un tātad šī kompānija tiešām izteica publisko piedāvājumu Latvijā, Tā kā es viņus nekonsultēju, es pats šo to nopirku, jā, es varbūt arī kāds no jums klātesošajiem. Un bija tāda kopīga, pozitīvā tāda motivācija tādā ziņā, kad arī tie, nu tie, tā kā, kas saistās, ja, ziņošana un labā pārvaldība, pie tā var ātri pierast,
Vai ne? Un kopumā viņš, manuprāt, tieši motivējoši man ļoti norunāja. Tā kā tā ir tāda man refleksija uzreiz, vai ne? Man kā neprofesionāli ļoti interesanti. Jā. Šķita šķautni par darbspēku piesaist un komandas lojalitātes vērošanu un viss šie. Tā kā daudzas šķautnes tur bija šajā ievada piezīmēs. Māri, 50 minūtes tavu paneļu rīcībā. Es kaut kādā brīdī iespraukšos ar atkal vienu nelielu aptauju, bet jā. Līdz tam brīdim tev arī. Ideāli. Un kolēģi, ko es gribēju vēl par mūsu paneli, tad, kad jūs klausaties, es ieteiktu arī padomāt arī drusku kontekstā ar to, ko premjers un finanšu ministrs un Latvijas bankas vadība teica, padomāt, vai tie mīti ir mīti, vai varbūt realitāte, vai kā, ja kapitāla tirgi un mūsu sabiedrībā izplatītie šausmu stāsti un tā tālāk, ja, paklausīties reāli uzņēmēju pieredzi. Ja, un pats galvenais, ko es gribētu jums katram vienam ierosināt, apdomāt šajā panelīs, varbūt saklausīt vienu lietu, ko jūs līdz šim tik tiešām nezinājāt. Ja? Un varbūt kaut kādu šķautni uzklausīt un pēc tam padalīties ar to vienu lietu tālāk, gan pēc tam kafijas pauzē, gan izplatīt vārdu. Lūk, nu, tad principā tas ir tas, ko es gribēju dot tādu noskaņojumu, bet vēl pavisam īsi, zin kā tādā drusku sirds ir pilna tādā ziņā, kad tā kā drusku svētku notikums, vai ne, šodien ir kapitāla tirgiem jau trešais gads, kad notiek konference, un jā, mums varbūt tā tirgus kapitalizācija vēl nav tik liela, bet gribās šādos brīžos drusku arī pateikties un atgādināt tos, kas visvairāk ikdienā strādā pie Latvijas kapitāla tirgu celšanas. Un šeit ir milzīgs paldies Latvijas bankai par to, ka ne tikai, nu, ne tikai plāno, bet arī reāli dara. Ikdienā, ja, lietas, iniciatīvas, atbalsta, programmas ir ļoti atvērti uzņēmējiem. Finanšu ministrijai, vai ne, arī jūs no politikas veidošanas tā ir reāla prioritāte, un to, nu, to sabiedrība jūt, ja, un arī paldies ministram par ierosmi. Un, protams, arī Eiropas rekonstrukcijas attīstības banka un Eiropas komisija, viņi finansē, viņi ir pamanījuši šo te mūsu, varbūt, market gapu un atbalsta reālus, par mēs vēlāk parunāsim, varbūt, par kādiem arī atbalsta instrumentiem un kādu reālā uzņēmēja pieredze. Un noteikti arī birža un depozitārijas, jūs esat ikdienā tā infrastruktūra, kas komunicē, kas uzņem šos te, nu, emitentus un nodrošina viņiem to īsto pieredzi. Tā kā milzīgs paldies, es domāju, nu, viņi pelnījuši aplausus, es domāju. Tā kā tas ir, bet nu, tomēr galvenās zvaigznes, par ko tas viss ir, esat jūs uzņēmēji, ja, un arī jūs investori. Tāpēc uzreiz ķersimies lietai pie ragiem, apspriedīsim aktuāls jautājums, un visiem šiem uzņēmējiem tieši pēdējā gada laikā ir bijusi pieredze un saistība ar kapitāla tirgiem. Lūk, un tāpēc es gribētu pavaicāt uzņēmēju pārstāvi, jūs ziniet, jūs ejat uz veikalu, jūs gribat iepriecināt kādu savu mīļo vai tuvo, jūs kaut ko foršu nopērkat, ja? Un līdz ar to mums ir uzņēmuma Given Jewelry pārstāve Marta Anderson, tieši pie finansēm tuvs cilvēks, ja, finanšu direktori. Nu, Marta, jums ir kā 9 mēnešu pieredze kapitāla tirgu, ja? Varbūt varat pastāstīt, kāds tad šobrīd ir tas status, kā vispār gāja un kā tas saistās ar jūsu uzņēmumu stratēģiju iekļaušanās kapitāla tirgu? Jā, varbūt vēlētos sākt ar to, ka Given ir šobrīd visplašākais juvelīra izstrādājuma mazuma tirdzniecības tīkls Baltijā, par tādu tam izdevās kļūt tieši 22. Gadā, un lielā mērā tas bija pateicoties tieši tam, ka bija iespēja piesaistīt finansējumu ar obligāciju emisijas palīdzību. Jā, šī obligācija emisija vēlāk tika arī iekļauta biržas sarakstā, jā, kas ir bijusi visnotaļ pozitīvu pieredzi un lielā mērā arī pateicoties Nasdaq komandai un mūsu konsultantiem, kas šo pieredzi tiešām padarīja
jā, uzņēmējiem draudzīgāku. Jā, nu, es domāju, ka izvēle tieši veikt obligāciju emisiju bija saskaņā ar uzņēmumu ilgtermiņu stratēģiju. Uzņēmumam bija skaidrs, ka tas vēlas īstenot strauju izaugsmi, un tieši tas bija, jā, obligācija emisija bija īstais finansējuma avots. Un tad jūs jau to sākāt plānot, cik iepriekš apmēram, nu tā, kad tā pirmā doma dzima? Es domāju, ka tā doma bija prātā mūsu investoriem jau kādu laiku, domāju, vismaz kāds gads pirms šī procesa uzsākšanas, jā, bet varbūt šī pati emisijas procesa ilga divus mēnešus no intensīva darba, jā, tas prasīja. Un tātad tas potenciāls arī, es izpētīju, ka jums ir 41 veikals Latvijā, bet arī 5, jau Igaunijā, jā, un 3 Lietuvā, ja es pareizi. Jā, tā būs nedaudz novecota informācija, jā. Pabrīd ir 10 Igaunijā, 10 Lietuvā, esam vēl paspējuši izaugt, un 44 Latvijā. Nu, fantastiski, un tas arī, principā, arī tie kapitāli tirgi, tad jūs, tas iet kopā ar jūsu stratēģi izplatīties Baltijā. Jā, jā, noteikti. Skaidrs. Nu, lieliski. Es gribētu arī stādīt priekšā Intu Liepu. Cleaner grupas valdes loceklī, lūk. Nu, arī, es domāju, Cleaner grupa arī neprasa komentārus. Es, cik es saprotu, jums ir vismaz tieši vai netieši kādi 50 tūkstoši klienti. Ja noteikti arī daudzi, varbūt, no klātesošajiem. Jūs esat pilsēti. Jūs esat ne tikai, varbūt, asociējis varbūt ar vienu vai otru pakalpojumu, bet tas ir daudz, tur ir pilsēta vide, vai ne? Nama apsaimniekošana, tagad ielas, un kas tik vēl ne ceļi, pareizi, ja tā kā... Un jūs, ja es tā skatos, 31. janvārī, tas ir pirms 9 dienām, jūs zvanījāt biržas zvanu, ja? Varbūt, nu, Inta, kādas bija tās sajūtas, ja kā jūs līdz tam tikat, un arī drusku par jūsu stratēģiju? Jā, tātad Cleaner grupa ir liels holdings, vides pakalpojumu uzņēmumu holdings, un man šķiet šobrīd jau tikai likumsakarīgi, ka mēs šo soli esam spēruši biržā, un tiešām pirms divām nedēļām biržas zvanu arī zvanījuši, bet būtībā runājot par lēmumu, mēs lēmumu sākām izsvērt pagājušajā gadā, apmēram pirms gada. Pirmo reizi tā doma ienāca prātā, un pagājušais gads visiem ir bijis ārkārtīgi izaicinošs, bet būtībā vienā brīdī mēs gada vidū mēs sapratām, ka neskatoties uz apstākļiem, kādi ir, mēs esam gatavi un mēs to gribam darīt lai vai kas, jo mēs saredzam obligāciju emisijai ārkārtīgi daudz nemateriālos labumus. Tas nav tikai par finansējumu piesaisti, un tāpēc mēs šo soli arī spērām un obligācijas emitējām. Mēs arī secinājām, ka šis solis ir bijis pareizs, jo Cleaner grupas obligācija emisija bija ārkārtīgi populāra. Mēs piesaistījām pieprasījums pēc mūsu obligācijām pusotru reizi pārsniedz piedāvājumu. Un mums pat it kā depresīvā tirgu, vai ne? Nu, pat tā, it kā depresīvā tirgu, un protams, mums ir ārkārtīgi liels prieks par mūsu investoriem. Lielākā daļa ir Latvijas investori, un tas ir milzīgs prieks apzināties, ka mums tic tam, ka mēs šo naudu varam atpelnīt un ka mēs varam investoriem dotos solījumus arī turēt. Un tā var būt no uzņēmuma redzamības, vai kas, es nelietoju sociālos tīklus, es tur to laiku īsti nezaudēju, ja? bet tomēr LinkedInā es pastījos, tad, kad aizgāju, tas tur tik daudz tie īšķīši, vai ne, nu? Labi, es pastāstu. Mēs esam iepriekš arī gatavojoties šim formam runājuši par publicitāti, ko uzņēmums ir saņēmis emitējot obligācijas, un es pajokoju, ka būtībā šis mūsu solis tika novērtēts daudz augstāk nekā mūsu Ziemassvētku kampaņa un dāvanu drosmes kasta. Tas vešana bērnu slimnīcai, un tad katrā ziņā LinkedInā tieši tas fakts, ka mēs kotējāmies biržā, ieguva daudz lielāku pozitīvu publicitāti. Nu, lūk, jā, mēs joprojām esam eiforijā, divas nedēļas tikai ir pagājušas, un tas savā ziņā ir no vienas puses, tas ir kāda posma
beigas, jo tas sagatavošanās posms nu, ir diezgan intensīvs, jo tajā brīdī, kad tu to lēmumu pieņem, tad ar viņu ilgi garumā nevajag. Investori gaida un viņi sagaida, ka tā mūsu reakcija būs ātra, un, bet tajā pašā laikā tas ir tikai ceļa sākums, jo vēl divi ar pus gadus mēs ļoti intensīvi strādāsim pie šī piesaistītā finansējuma investēšanas un arī atpelnīšanas. Nu, lieliski pieredze, vai ne? Man te pa labo roku sēž Artūrs Dombrovskis un sabiedrības Hestio valdes priekšsādātājs, agrāk, kā saka, aka also known as ābirojs, ja, agrāk, lūk. Uzņēmums, kurš piegādā ļoti garšīgu kafiju, mēs arī esam klienti, ja, un arī, es domāju, daudz no jums ir klienti, es domāju, ka mani avoti liecina 8,5 tūkstoši jums aktīvie klienti, principā dažāda veida biroja preces, šī te varbūt ikdienas pieredzes uzņēmums. Lūk, nu, varbūt, Artur, kad jums dzima tā ideja un varbūt kāda ir šobrīd jūsu saistība tieši ar kapitāla tirgiem? Jā, nu, mums tā pieredze ir salīdzinoši nesena. Tad Hestio rūpējas par darba vidi Baltijā. Nodrošinam uzņēmumiem kafijas risinājumus, paši ražojam kafiju, nodrošinam biroja tehnikas nomu, apkalpošanu, telpu uzkopšanu, citus arī biznesa pakalpojumus sniedzam. Tā doma radās pagājušā gada sākumā. Tad mazliet priekšvēsturi mēs kompānijas stratēģiju paredz arī cita starpā uzņēmuma izaugsmi, veicot tirgus konsolidāciju un citu tirgus dalībnieku iegādi. Un pagājušā gada sākumā mēs noslēdzām šādu pirmo darījumu, ja, un tad lūkojamies, kā šo tālāk attīstīt stratēģiju. Sapratām to, ka banku finansējums īsti šādu tipu projektiem mūsuprāt nav labs risinājums, jo ir paaugstināts prasības attiecībā, gan šie te nosacījumi nav pietiekami labi. Sākām domāt par alternatīvām, ja, un beigās tas rezultāts ir tāds, ka mēs pagājušā gada beigās veicām obligāciju emisiju 1 000 000 eiro apmērā, private placement ietvaros šo te emisiju arī veicot un noslēdzot. Tā ir pirmā kārta. Un kā jūs raksturot, kas jums šobrīd tie galvenie varbūt nu, obligacionāri? Tas ir Altuma kapitāla fonds. Jā. Bet šobrīd principā viens ir, ja? Jā, uz doto brīdi ir viens. Jā. Un jāatzīst arī pēc šīs te veiktās obligācija emisijas arī pilnīgi noteikti, teiksim tā, mēs arī esam aktīvākā komunikācija arī ar citiem investīciju fondiem, šī atpazīstamība kompānijas arī ir Jā. Būtiski pieaugusi, tā kā es tā vērtēju kopumā pozitīvi. Ja mums tas process viss aizņēma, es teiktu, paralēli citiem attīstības projektiem, kā mazliet vairāk kā pusgadu, jo saistīts ar daudziem šiem tie izpētes procesiem, kas tika veikti kompānijā. Beigās tāda kopumā laba mācības stunda arī visai menedžmenta komandai. Bijām nolikuši tādu mērķi līdz Ziemassvētkiem pabeigt, un tā arī pabeidzām. Tā kā tādas no tādas iekšējās komunikācijas un motivācijas puses, domāju, tas tāds mums bija labs sasniegums. Ja, un es domāju, kad pilnīgi noteikti, es uzskatu, ka šis ir tāds gana labs piemērs, kā arī vidēja izmēra kompānija, var diversificēt savu finansējumu struktūru, ja, lai arī piesaistītu kapitālu šādā veidā. Jā. Un ar domu, ka to pēc tam tālāk jau varētu arī tirgot biržā sekundāri iekļaut. Ja? Jā, tieši tā. Jā. Mēs arī redzam dažādas pieejas, ja nav jau tā, ka jābūt obligāti vairākiem šiem te kreditoriem. Katrs kapitāla tirgus var arī pielaikot pēc savas konkrētās varbūt vajadzības un stratēģijas un tieši tā. Un tāpēc es uz skatos arī šobrīd uz Krišjāņa Krūmiņa pusi, ja, kurš ir viens no tiem mūsu prātām lielajām cerībām. Ja. Krišjāns Krūmiņš ir Rīgas ūdens valdes priekšsēdētājs. Mēs esam dzirdējuši, ka Tallinas ūdens jau ilgus gadus ir publiska kompānija ar ļoti, ļoti labu pieredzi. Bet, Krišjāni, varbūt pastāstīt, kā tad īsti uz Rīgas ūdens menedžmenta galda varbūt nonāca tēma kapitāla tirgi un kāds ir šobrīd status un kādi varbūt ir jūsu nu, plāni, cik tālu tos var atklāt? Jā, labdien! Teicu smilšu, ka te paspēlēsimies. Te es esmu šobrīd.
Jā. Nu, faktiski humors ir humoram, protams, bet ir ļoti svarīgi tomēr, kad tirgū tiek pamanīti tie pirmie drosmīgie, kas ieiet šajos kapitāla tirgos. Manā gadījumā, kā piemērs, ko dzirdēju, bija augstsprieguma tīkli, faktiski tā doma vēl jo vairāk sāk materializēties arī pēc tikšanās ar viņu vadību, kā tas viss notika, un tad, protams, loģiski nāca smilškasti, kas fantastisks līdzeklis, kur tik sapulcināti savus jomas profesionāļi, baņķieri, advokāti, kas izvērtēja faktiski Rīgas ūdeni no A līdz Z, ilgtspējas pārskatus, gada pārskatus, risku vadību iekšējās kontrolas sistēmas, budžetēšanu, projektus, gada pārskats un tam līdzīgi. Un faktiski mēs vienkārši esam nonākuši līdz loģiskam solim, kad pēc būtības mēs esam gatavi. Un šī gatavība nav tāds viens dienas jautājums. Šī gatavība ir daudzu gadu garumā, jo visi mani nosauktie dokumenti, ieviestās procedūras, sistēmas, instrukcijas, sistematizēšana un tam līdzīgi, tas nav izdarāms vienā dienā, tas nav izdarāms vienā gadā. Tas ir tāds krājums, kas gala rezultātā materializējās. Un pats svarīgākais, protams, kad Rīgas ūdenim ir Rīgas mēra atbalsts šajā jautājumā, izpildu direktora atbalsts, premjers šodien teica uzrunu, kad ir jābūt šiem uzņēmiem, kas veicina šo finanšu tirgu attīstību Latvijā. Un ņemot vērā, ka mēs esam pilsētas kapitāla sabiedrība, tad faktiski mums ir arī pienākums dot savu pienesumu šajā nozarē. Un es domāju, tas ir tikai sākums. Un viena lieta ir izdot obligācijas, otra lieta ir, protams, kredīt un tamlīdzīgi. Tas ir viss jādiversicē, kā kolēģis sev iepriekš minēja. Nu, tieši tā. Un, jā, bet paldies arī par labo servisu. Es šorīt dzēru Rīgas ūdeni, nu, tīri, nu, nepastarpināti no krāna. Es domāju, ļoti labas kvalitātes produkts. Un ja man būtu iespēja investēt kā rīdziniekam, nu, ja es nekonsultētu to projektu, es noteikti investētu. Ja? Tāpēc, kad saprotu, nu, tādā veidā. Bet vēl par to smilškast. Ja? Lūk, tā tad, principā, varbūt vēl var drusku pastāstīt, kāds tad bija tas gala rezultāts, ja, kad iziet cauri un varbūt var drusku vēl noraksturot tā tad varbūt šo procesu. Un ko tad jūs galā dabujāt ārā? Finanšu departaments bija, protams, noslogots. Mēs, un arī cita administratīvā pārvalda mūsējā dokumenti bija šitik jāsagatavo. Tas tika arī veiksmīgi viss izdarīts, visu man nosauktie dokumenti tika sūtīti, profesionāļi to izvērtēja. Gala rezultāts, jo, protams, mums bija ļoti, ļoti labvēlīgs. Secinājām to, kad ir atsevišķas lietas, tāds sīkums, kā angļu valoda, protams, ir mums jāievieš gan mājaslapā, gan pārskatos daudzajos, kas mums ir, kas mums līdz šim nebija aktuāli vienkārši. Un plus vēl jāliek uzsvers arī uz finanšu risku pārvaldības sistēmas tādu izveidi, faktiski pilnveidošana. Un līdz ar to tie secinājumi priekš mums kā uzņēmumam, kurš ir daudzas gadus jau gājis un kārtojuši šie procesi, nebija tā, kad uz piecām lapām, kas mums tagad ir jāpilnveido, mums tiešām tas bija, nu, teiksim tā, nu, es teiktu, daži punkti par tēmām, ja mēs to visu sadalām. Un faktiski tas bija tāds ļoti, ļoti labs novērtējums Rīgas ūdenim. Paldies visiem darbiniekiem, tiem, kas vērtēja. Tas ir tiešām tāds gods un prieks saprast, jā, kad mēs esam gatavi. Tagad tik atliek tas nākamais solis, ko mēs no smilškasts arī sagaidām ar visiem šiem dalībniekiem, kas piedalījās. Šobrīd veicam tāds pārunas diskusijas, konsultācijas vienlaikus gan ar bankām, gan ar juridiskiem advokātu birojiem. Ar investīciju fondiem, cits jums profesionāļiem, kā to labāk izdarīt? Nu, skaidrs, un cik jūs samaksājāt, kāds bija rēķins par to? Cik nulle, ja? Jūs padomājat, un šeit arī klātienē ir vadošie investīciju baņķi, ir vadošie Latvijas advokāti, kur principā,
ieguldīja stundas, ja, kopā ar regulatoru, gatavojot šo te pārskatu un, principā, nodrošinot ļoti lielu uzmanību šim potenciālajam emitentam. Un milzīgs paldies visiem kolēģiem par to. Es gribēju arī tā akcentēt. Un arī, es domāju, Rīgas, jūs minējāt atbalstu, kas ir ļoti svarīgi nu, no kapitāla buļu turētā. Es domāju, es redzēju, auditorijā bija Ilze Spūle Statkus, kas ir nu, Rīgas domas pašvaldība, kapitāla sabiedrība, daļas pārvaldības daļas vadītāji un Jānis Lange. Tur tiešām var just to reālu atbalstu. Tāpēc Smilškastē jau ir bijuši trīs uzņēmumi, kurai sāks ar Rīga. Un vai mēs varētu tā kopīgi vienoties, bet man ir atsauc uz premjeru tagad, ja, jo nāko šī gada laikā panākt to, un es visus arī, kas skatās varbūt onlainā, valsts uzņēmumu vadītājiem, ja, publiski kontrolēto kapitāla sabiedrību, vismaz trīs no jums redzēt Smilškastē, ja, tur jūs neviens nevilks uzreiz privatizēs, ja, neprivatizēs tur neviens jūs, ja, Tā varbūt, ka jūs atklāsiet papildus iespējas, skatu no malas, no vesela ekspertu kopuma. Varbūt, ka jūs saskatīsiet iespējas, kas ir vēl papildus tieši naudas piesaistē, kādas iespējas dod kapitāla tirgi. Tā kā, nu, es domāju, mēs varam vienoties par tādu kopīgu uzsaukumu tieši valsts kapitāla sabiedrībām piedalīties Latvijas Bankas vērtspapīru Smilškastē vismaz trijām šajā gadā. Lūk, tā kā tas būtu ļoti, ļoti konkrēti, ko varētu darīt. Nu, bet ja mēs ejam tālāk, es dikti gribētu dzirdēt arī to pieredzi, vai tiešām viss ir tiešām tik labi, ja es gribētu uzdot jautājumu par tādiem, nu kā, varbūt barjerām, ja? Vai varbūt kaut kādiem šķēršļiem, vai kur sāka buksēt, vai varbūt iestājās vienbrīd tāds darījuma nogurums, ja? Vai varbūt tas pa daudz vadības laiku prasīja. Piemēram, nu, Marta, varbūt tava pieredze, ja? Kā tieši varbūt, nu, ja es uzdodu jautājumu, vai bija kādas barjeras vai šķēršļi, un kā viņi tika pārvarēti, vai varbūt netika pārvarēti? Jā, viena lieta, ar ko es gribētu padalīties, Given izvēlējās veikt slēgto emisiju. Tajā pašā laikā mēs apzināmies, ka tieši izvēle veikt slēgto emisiju sašaurināja potenciālo investoru loku, jo veicot slēgto emisiju, minimālais investīciju slieksnis ir 100 tūkstoši. Attiecīgi... Tas ir diezgan daudz privātam ieguldītājam. Jā. Jā, nu, mēs apzināmies, ka veicot publisku emisiju, tad tās būtu gan lielākas izmaksas, gan arī lielākas sagatavošanās darbi un lielākas prasības. Tajā pašā laikā, protams, Given būtu arī interesants šāds scenārijs, tādā ziņā, ka mūsu, varbūt, mūsu esošie klienti varētu kļūt par obligacionāriem un kļūt vēl par mums tieši lojālākiem klientiem. Tā kā tas ir kaut kas, kas jāņem vērā varbūt tādam vidēji. Tad jūs izvēlējāties to, es iztulkošu vēl mazliet tā vienkāršāk, tas principā šo te, nu, to diskrētāko ceļu, ja, kas sauc privātais izvietojums, proti tas arī mazliet tāds, tas ir drošais variants, ja, jo redziet, par publisko piedāvājumu tas tiek ļoti izreklamēts, visi zin. A, ja nu neparakstās, ja nu nav, tad tu pa to visu izdzird, bet, teiksim, uzņēmumiem varbūt ar sākotnējo pieredzi jūs izvēlējāties iet to, kad vai nu ir, vai nav, ja tas ir, acīm redzot, sadarbība ar finanšu konsultantu, ar investīciju banku, un, principā, aptaujājot, ja, šos te potenciālos kreditorus, tad jūs izvēlējāties to ceļu, bet tāpat laikā, kā barjera, ja varētu būt tas, kad tiešām, nu, privātiem jūsu tādam potenciālajiem pircējiem, es jums novēlu daudz tādus pircējus jūsu džuvelerijā, ja, kuriem 100 tūkstoši ir, nu, tāds normāls tēriņš, ja, bet tāpat laikā, vai ne, jūs redzat, kad varbūt nākošais solis jau ir publiskais piedāvājums, kur tas ir, nu, varbūt mazāka tā lote. Jā, attiecīgi attīstības fāze arī to mēs noteikti izskatītu kā labu scenāriju, arī veicinot atpazīstamību un šo te lojālo klientu loku, jā, bet varbūt ne tieši pašā sākumā. Es uzdošu tādu pavisam uzvedinošu jautājumu Krišjānim tagad, ja? Jūs vēl neesat emitējuši obligācijas, bet ja jums būtu tā iespēja, ja? Uz ko jūs iet, uz tādu kā privāto izvietojumu, to diskrēto variantu, ja, ka neviens nezin, kas notiek līdz biržas zvanīšanai, vai tomēr
jūs ietu, tā teikt, nu, drosmīgāk ar visu savu stāstu, ar savu ilgtspējas stāstu un tā tālāk. Nu, gal galā arī dot iespēju, zināmā mērā, jūs klientiem, Rīgas iedzīvotājiem, atstāt savu naudu savā pilsētā, vai ne, un piedalīties varbūt jūsu biznesā kaut kādā ziņā, nu, tādā ar domu, ka dabūt atpakaļ to naudu ar procentiem, bet, nu, kādu laiku, ja. Krišan, kā šķiet, jūs, nu, tā, es zinu, ka nekāda lēmuma nav pieņemta, bet, nu, tā, kurš variants? Privātais izvietojums vai publiskais piedāvājums? Atbildēšu īsi. Es domāju, ka šī nebūs vienīgā reize, kad mēs emitēsim obligācijas. Tas nozīmē, ka būs abi varianti. Jautājums secībā vai kopā, tas ir tāds finanšu stratēģijas jautājums, jo faktiski, lai sadalītu gan uz fondiem, gan uz privātiem, tad šim obligāciju portfelim ir jābūt gan lielam, kas tiek izdots, lai pietiktu visiem un visi būtu apmierināti, tad faktiski ir jāizdomā, kā pareizāk darīt, vai pirmajā reizē tad mēs ejam uz investīciju fondiem, liekam uzsvaru, un tad nākamajā reizē uz rīdziniekiem, uz Latvijas iedzīvotājiem, tas ir jautājums vēl atklāts, kā pareizāk ko kā darīt, pie tā mēs strādājam. Jā, bet iespējas ir. Jā, es esmu diezgan pārliecināts, Krišan, ja jūs emitētu obligācijas, ja turklāt vēl tās būtu ilgtspējīgās, un kur nu vēl tās zilās obligācijas, tur būtu kārtīgi grūstīšanās, ja? Lai parakstītos, jo principā caur finanšu sektoru taksonomija tagad tiks ieviest, un viņiem visiem pēc Corporate Sustainability Reporting Directive būs jāziņo, cik tad ir tās investīcijas labajos, ja, ilgtspējīgajos finanšu instrumentos, un ja jūs investētu, es domāju, par tādu popularitāti, tur lielām šaubām nevajadzētu būt, bet to neviens nezin, to mēs redzēsim. Lūk, skaidrs. Man vēl jautājums varbūt Inta. Nu, kāds varbūt arī, ja mēs runājam tagad tieši par to, varbūt ieguldījumu kaut kāds par tēmu barjeras, šķēršļi. Ir kāds komentārs? Jā, pirmkārt, neliela remarka par iepriekšējo diskusiju. Grūstīšanos var panākt arī privātajā izvietojumā. Un viņa ir nu, gana liela, un mēs to arī pieredzējām. Attiecībā uz barjerām... Gana sarežģīts tas process. Protams, redzēt, Cleaner grupa ir uzņēmums ar senu vēsturi, un nav jau tā, ka mēs no tukšas vietas sākām. Nav tā, ka līdz brīdim, kamēr mēs pieņēmām lēmumu emitēt obligācijas, mums nebija korporatīvās pārvaldības, mēs nedomājām par ilgtspēju. Tā jau nebija. Līdz ar to mums bija ļoti laba bāze, balstoties uz kuru attīstīt šos jautājumus, tomēr vienlaicīgi, protams, ka tas prasa papildu resursu no komandas, protams, tā ir arī savā ziņā tāda liela apņemšanās sevi parādīt un atklāt publiski pat varbūt ierobežotam un iepriekš zināmam investoram lokam, bet ejot roadshowā un rādot informāciju par savu kompāniju, vienmēr tāda neliels bažas, nu, ko viņi par mums domā un kā tad īsti ir, kā mēs izskatamies citu acīm raugoties uz mūsu biznesu. Un tad mums, protams, šīs informācijas sagatavošana, sākotnējās informācijas sagatavošana prasīja gana ilgu laiku, arī roadshows un saziņa ar investoriem. Protams, mums pašiem iekšēji bija izaicinājums. Savukārt tagad kopš kotēšanās biržā, protams, ir kas, kas saistās ar informācijas atklāšanu. Mēs sev esam definējuši, ka mēs nebaidamies atklāt informāciju. Mēs jūtamies droši savās tirgus pozīcijās, mēs jūtamies, ka šī informācijas atklāšana nevar mūs aizskart vai ievainot kā uzņēmumu. Līdz ar to, manuprāt, tas būtu jebkuram
svarīgi saprast, ka tā informācijas atklāšana būtībā nav stāsts par slēpšanos, tas nav stāsts par paslēpēm, bet gan par to, ka mēs esam gana droši savās pozīcijās. Bet pie tā ir jāpierod savā ziņā, tā ir jāsāk, jā. Jā, ir jāsāk, protams, ir ļoti daudz iekšējas diskusijas, vai par šo mēs ziņojam, vai par šo mēs neziņojam, un tad, protams, arī stāsts par to cilvēku sarakstu, kam ir pieejama iekšējā informācija. Katrā ziņā tas mans vērtējums, līdzinējais vērtējums ir tāds, ka šis process dod iespēju caurskatīt uzņēmumu iekšējos procesus un pašiem pieņemt ļoti vērtīgus arī iekšējos lēmumus. Respektīvi, tas nav tikai stāsts par darbību uz āru, bet arī par ļoti iekšēju aktīvo darbību un tādu pašsakārtošanos un beigās iespēju padomāt par jautājumiem, kas iespējams ikdienā tajā ritumā viņi paliek otrajā plānā. Nu, tagad mēs pie viņiem ļoti daudziem no viņiem atgriežamies. Jā, un tad bieži kā motivators tādā ziņā, nu neaizmirst par to. Viens ātris jautājums, vai Cleaner izskatīja iespēju emitēt zaļās obligācijas, mums jautā no audiences? Iespējams, mēs, protams, ļoti nopietni domājam par ilgtspēju. Ilgtspēja tā ir daļa no mūsu stratēģijas, un tad, protams, arī tas varētu būt viens no aspektiem, ko mēs apsvērsim. Jā, jautājums uzdod daudz, un es Martai gribēju vēl pavaicāt, kur te ir, nu, jautājums ir tāds, tas izvērtējums, kāpēc tieši obligācijas, nevis bankas kredīts? Nu, te noteikti jāmin iespēja par kādu apjomu piesaistīt. Pirms obligāciju emisijas mums bija arī kredītlīnija, bet, lai, teiksim, banka katru ceturksni pārskatīja pieejamo limitu un cenā, ka to nepieciešamo finansējumu straujākā izaugsmē būtu, nu, to mēs saņemtu lēnāk, pakāpeniski. Šajā gadījumā bija skaidra vīzija, skaidrs, kur mēs vēlamies veikt investīcijas, arī to, ka mūsu gadījumā ir ļoti svarīgi augt strauji, un, principā, tas bija viens no svarīgākajiem faktoriem par labu obligācijām. Mari, es višķi iespraukšos. Jā, rīkst. Protams. Tu jau sāki iet caur tam sarakstam. Paldies vēlreiz auditorijai par iesaistu un virkni jautājumu. Es domāju, ka tur ir vēl virkne, ko var jautāt panelistiem un saņemt viņu refleksijas par to. Bet man ir arī ātra aptauja jums. Mēs gribam vēlreiz pamērīt temperatūru par to tematu, par ko mēs šeit runājam. Un ja mēs varētu to aptauju uzlikt uz ekrānu un mēs viņu ieraudzītu, kāda jūsu ieskatā ir galvenā pievienotā vērtība no kapitāla tirgus finansējuma? Ko jūs domājat? Varbūt ko jūs domājāt pirms jūs atnācāt šodienas konferenci, varbūt ko jūs domājat noklausījušies daļu no šī paneļa, lai arī kā tas būtu. Tātad publicitāte, redzamība klientiem un sadarbības partneriem, viena atbildes versija, korporatīvās pārvaldības un uzņēmumu iekšējo procesu stiprināšana, trešais variants jauna akcionāru vai obligacionāru sabiedrības klientu iesaist iespējas realizēt akcionāru lojalitātes programmu, ceturtā atbildes versija talantu piesaiste un motivācija opciju programmas. Esiet tik mīļi, ielieiet slaido, pat jau 30 dalībnieku ir šo atbildējuši, publicitāte, redzamība klientiem, sadarbības partneriem šobrīd ir pirmajā vietā kā visnovērtētākā lielākā. Jā, ļoti tematisks jautājums. Par naudu, kolēģi, tad mēs neaizmirstam. Skaidrs, ka kapitāla tirgus ir par naudu, bet tas ir vēl par pievienoto vērtību. Es tev vēl ātri, pavisam, vai Vārtspīrs Milškas, tev var pieteikties arī privātā kapitāla MVU uzņēmuma. Protams, jūs esat ļoti laipni gaidīti, vai ne? Tā kā tas ir tik tiešām jebkuram uzņēmumam, kuram ir interese, ja, ir pietiekoši, nu, sabalansētas prasības, un jūs esat ļoti laipni gaidīti. Ja. Tā, man vēl... Nu? Man interesē, tas ir tiešām talanta piesaista un motivācija, kas bija tik būtiska mūsu sākotnējiem runātājiem, jā, tiešām 0% paliks. Nu labi, pabalsojam. Nu rekur, kāds atsaucās jau ļoti labi. Lai tas balsojums vēl kādu brīdi paliek, Māri, vēl 10 minūtes. Jā, es jums varu pastāstīt. Jā, un vēl es tādu mazu tādu, kas ir visdrošākais veids ieiet biržā. Ja? Tā tad, nu,
netaisam publisko piedāvājumu, netaisam pret privāto izvietojumu. Ko mēs varam darīt, ja mūsu motivācija ir sākt ar to, kad talantu piesaist un uztaisīt foršu akciju opciju programmu, uzņēmums var veikt to, ko sauc par tehnisko iekļaušanu, proti nepiesaistot naudu, neemitējot jaunu kapitālu, nolistēt kompāniju, vai ne? Mums ir biržā kotēta sabiedrība, akcionāru struktūra nemainās, bet mēs varam piedāvāt vidējā un augstākā līmeņa menedžmentam akciju opciju programmu. Lūk, nu, bet tagad es domāju, vēl, es gribēju, Artur, tev paprasīt, lūk, tādu lietu. Ja, man bija tāds arī insights par es bišķi, nu, man bija iespēja parunāt varbūt ar taviem kolēģiem, un viņi saka, ka mums uzņēmumā ir viens brīnumdars. Ja vajag kaut ko, nu, tā teikt, kaut ko, nu, izdarīt tādu, ko visiem šķiet, nu, tas nav reāli, Artur, tad, principā, viņi tā kā skatās uz tavu pusi, kas, principā, būtu, nu, pareizi uz valdes priekšsēdātāju skatoties. No visa šitā es zinu, ka tev bija, ir pieredze, ja, ar mazo un vidējo uzņēmumu atbalsta programmu. Jūs esat pieteikušies tur. Tu var pastāstīt drusku šo te pieredzes stāstu, ja, nu, ko mēs saucam par CFLA administrēto atbalsta programmu. Tas būtu ļoti interesanti. Un jā. Kur tas brīnumdara efekts ir? Uz ko tev kolēģi īsti varēja nodarīt? Pārspīlē, Māri, man, nu, man liekas. Jā. Jā, runiet par CFL atbalsta programmu akciju emisiju First North biržā, kur mēs pieteicāmies šeit atbalsta programmai, tur sagatavojam visu dokumentāciju, un faktiski projekts ir tādā uz doto brīdi aktīvā fāzē. Un, protams, ka projekta realizācijas gaitā mēs tur saskārāmies diezgan ar daudz lietām, kas bija operatīvi jārisina, sadarbībā arī ar Centrālo finanšu līgumu aģentūru, lai ievērot visus šos te nosacījumus, ko uzliek normatīvi akti. Ja? Vienā brīdī šajā projektā nu, sapratām to, ka nu, mēs neiekļaujamies noteiktos projekta termiņos, tas saistīt ar audita procesiem, un, ko mēs nevaram pabeigt saulaicīgi, jo ir jāauditē šie te pārskati atbilstošā FRS standartiem. Un, faktiski tas nozīmē to, ka mēs projektu noteiktajā termiņā realizēt nevaram. Ja, un faktiski nu, tajā brīdī sākās no mūsu kompānijas puses, nu, manuprāt, ļoti aktīva, korekta, komunikācija ar konkrēto valsts iestādi par to, kā mēs varam kopā šo te situāciju risināt. Jo viens ir tas, ka līguma termiņa pagarinājums neparedz šie normatīvi akti un programmas nosacījumi, no otras puses ir uzņēmējs ar savām teiksim, tā vajadzībām un vēlmi tomēr šo te projektu realizēt. Un, nu, beigās, tad tajā brīdī, kad mēs cilvēcīgi diezgan intensīvi un korekti runājam ar šo te attiecīgo iestādi un cilvēkiem, nu, tad patiesību sakot, tika, mēs tikām sadzirdēti, beigās tas rezultējās tajā, ka tika grozīta arī MK noteikumi, lai nu, tomēr uzņēmējiem būtu tā iespēja šos te projekts realizēt ilgākā laika termiņā, kas faktiski, manuprāt, nu, iezīmē tādu, nu, vismaz mūsu gadījumā, tādu labu situāciju, kad nu, tajā, ir redzēt, ir viena situācija, kad mēs varam, sūkstīties un bēdāties par to, kāda ir birokrātija un viss pārējais. No otras puses ir iespēja tomēr iet un darīt un panākt to vēlamo rezultātu. Tur vajag arī zināmu, tomēr nu, tādu, tiešām nu, tādu prasīgumu pareizi. Un loģiski, mazais vidējais uzņēmums, viņam ir jābūt prasījumam pret savu valsti, pret savām iestādēm, un jūs esat panākuši reālu rezultātu. Man komentē tā, Artūrs uzrakstīja e-pastu un nogrozīja ministru kabineta noteikumus. Nu tā, lūk, nu, vai tas ir brīnums vai nav, paši skatāties. Nu, lūk, tā kā arī šī tādā ziņā gan it kā šķērslis vai barjera, bet tomēr kādā veidā viņu var pārvarēt, ja, jo mums ir... politiskā griba, es ceru, ir to mēs dzirdējām. Un vēl es varu papildināt, tad par savukārt par šo te obligāciju emisijas projektu mums bija diezgan cieša sadarbība arī ar Nasdaq un depozitāriju. Es biju patiesības sakot ļoti patīkami pārsteigts par to, ka cilvēki, un mēs faktiski jūtam tajā komunikācijā, to, ka cilvēki nevis vienkārši izdara kaut kādas noteiktas lietas, kas viņiem deleģēts, bet viņi arī reāli vēlas, lai šie te projekti sanāk. Meklē risinājumu. Jā, tieši tā. Atbild uz e-pastiem un ceļ telefonu. Un mums ir uzņēmuma ļoti dažāda pieredze darbā ar valsts institūcijām, labāka, netik laba. Šajā gadījumā es tiešām biju ļoti patīkami pārsteigts. Jā. Nu, redzat, jūs pilnīgi reāli pieredze.
Mums ir palikušas pāris minūtes blic jautājums uz beigām par nākotni. Inta, ir nākotne vēl jūsu uzņēmumu kapitāla tirgos vai pietiks ar šīm obligācijām? Mēs plānojam būt mūžīgi, un, protams. Tas tā tad ir uz ilgo termiņu. Uz ilgo termiņu, jā, un mēs arī paši ļoti ceram, ka obligācijas ir pirmais solis kapitāla tirgu, kāda būs nākamie, to mēs redzēsim, bet mēs arī neliksim uz sevi ilgi gaidīt. Jā, nu, Krišķāni, iestāv liet uz priekšu vai neies? Protams, kad ir jāiet, ja tik ļoti liels darbs ir ieguldīts gan no šīs smilškas, gan mūsu pašu darbinieku un šie te procesi. Un, protams, mēs skatāmies vienīgi tikai uz zilo vai zaļo obligāciju izdošanu. Tas ir tas virziens, kurā mēs ejam, un milzīgs darbs inženieriem būs jāiegulda sareiķināt, ekonomēt tās kilovatu stundas, ūdens zudumus reiķināt. Tik sarežģītam uzņēmumam, kāds Rīgas ūdens ar tik daudz dažādiem atzariem, ir precīzi jāspēj sareiķināt, ko mums prasa arī regulas, lai nebūtu zaļmaldināšana. Jā, tas ir svarīgi. Nu, un kā, Marta, kā izskatās jums tos lietuviešus un igauņus? Mēs arī mēģināsim uzrunāt varbūt vēlāk ar kādiem vērtspapīru piedāvājumiem no jūsu puses. Jā, Given noteikti skatās šajā virzienā un domā, ka arī ilgtermiņā varētu izmantot kapitāla tirgus dotās iespējas. Tieši kā, tad jau redzēsim, bet karas ņēmums šobrīd ir ļoti laba iespēja saprast, kā tas ir būt biržā un kas būtu vislabākais scenārijs nākotnē. Un Artur, obligācijas vai arī varbūt kaut kas uz akciju pusi? Skatīsimies, Māri. Skatīsimies, ja? Nu, lūk, redz pareizi, zin tā. Nu. Lūk, tā kā es domāju, tas bija fantastisks panelis, es domāju, veltīsim aplausus. Un kas ir tāds takeaways? Es domāju, ka jūs redzējāt, ka katrs uzņēmējs var principā piemērot un pielāgot. Visiem nav jādara viens un tas pats. Pastāv dažādas metodas, stratēģijas, ja, risinājumi, ko var realizēt. Un tik tiešām arī publiskais sektors ir ļoti laipni gaidīts. Un es vēl gribēju ar tādu pavisam tādu izaicinājumu, tas man nu pat kā atklāt sakot ienāca prātā, ja, bet redz, kā var vēl motivēt, ja, nu, par to pašu, ja mēs skatāmies uz to motivāciju opciju programmām, nu, kurš teica, ka no politikas plānošanas viedokļa arī tīri, nu, no, varbūt no normatīvā regulējuma izmaiņa viedoklis, nevar apsvērt iespēju tiem pašiem valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrību uzņēmiem kā daļu no kompensācijas, ja dot arī menedžmentam tās akciju opcijas, nu tad celiet vērtību un iegūstiet arī tā kompensāciju, tas taču nav nekāds tāds tabū. Un padomājiet, ja valsts tādā veidā arī varbūt risinātu valsts un pašvaldību uzņēmumu vadības atalgojuma politiku, ja? Es domāju, ka tur būtu daudz lielāka grūstīšanās tajā priekštelpā. Ja? Tā kā varbūt, ka tā tāda politikas veidotājiem un likumdevējiem tāds varbūt vēl novēlējums apsvērt arī šo jautājumu. Paldies arī, liels! Milzīgs paldies un milzīgs paldies visiem, kur piedalījās no 70 dalībnieku šajā aptaujā un arī faktiski tas ir diezgan līdzīgie balsojumi dažādiem variantiem arī jau rāda, ka tās iespējas ir ļoti dažādas un droši vien atkarīgs, ko nu katrs uzņēmums sev redz parocīgāk un vērtīgāk. Nu ko, panelim mēs jau pateicam paldies ar aplausiem, bet es, Māri, biju šokāts dzirdēt, kad neesi soctīklos. Jo, jā. Nu, tīkli ir liels zaudētājs, uzskatu. Un ņemot vērā, ka Māris nav sacīklos, varbūt ņemot vērā viņa no tāda pozitīvas enerģijas pildīto moderēšanu šim panelim, varbūt mēs varam Mārim dot to, ko cilvēki, kuri labi ir padarījuši darbu, saņem soctīklos. Un viņi saņem tos īkšķīšus. Pareizi. Nē. Īkšķīšus. Īkšķīšus saņem. Pareizi. Mēs varam Mārim tos nodrošināt. Paldies, liels. Paldies. Palieciet vēl. Mēs uz 15 minūtēm pārtraukumu iestrēbjam tās 5 tasas kafijas, ko premjers apsolīja darīt, lai visu to lietu virzītu uz priekšu. Mēs sekosim viņu piemēram, bet 15 minūšu laikā. Un tad mūsu noslēdzošais panels. Esiet atpakaļ, kad es jūs saukšu. Labi, pēc 15 minūtēm. Tiekamies pēc brīža. Paldies!